Pēc divu mēnešu pārtraukuma atkal vērot durvis apmeklētājiem, arī Madonas Notpētniecības un Mākslas muzejs iesaistījies Latvijas muzeju biedrības organizētajā muzeju informatīvajā kampaņā Tiekamies tagad. Tās ietveros apmeklētāju ērtībai muzejos tiek izvietoti vienota dizaina un informācijas materiāli, aicinot apmeklētājus rūpēties par sev un apkārtējiem drošu viesošanos muzejā. Esam izveidojuši vienotu vizuālo identitāti, tie ir vienoti plakāti uz spilgta dzeltena papīra, kurā tad parādās gan šis tēmturis, gan kurā parādās šīs drošības instrukcijas zīmes, lai apmeklētājiem ieejot jebkurā muzejā, jebkurā Latvijas vietā, ir skaidrs, ka muzejs piedalās šajā kampaņā, ka viņš ir gatavs uzņemt un ka viņš vēlas sagaidīt savu apmeklētāju droši. Jo tas ir tas, ko mēs uzsveram arī tagad, lai arī muzejus ir ļauts apmeklēt, mēs ļoti aicinām izvērtēt, vai tas ir iespējams, vai veselība to atļauj un cik droši mēs par to esam. Lai arī muzejs ir atvērts, tā darbinieki aicināja ikvienu izturēties atbildīgi, ievērot muzeja norādes par maksimāli pieļaujamo cilvēku skaitu telpās, kā arī atsaukties muzeja darbinieku aicinājumiem, kuri tiks izteikti, vadoties pēc muzeja nozare izstrādātā sanitārā protokola. Ir joprojām visus aicinājuši būt pašiem atbildīgiem, ievērot šīs te prasības, nelikt visur rokas, iespējams neaiztikt lietas, līdz sevišķi mākslas darbus jau vispār nevajadzētu aiztikt, ejot uz muzeja. Un apmeklējot tos, baudiet visu ar acīm, priecājieties par to, ko mums patreiz dot, ko atļauj, neaizrauties ar savām interpretācijām par šo brīvību, jo vīrus jau nomazinājies un tas var joprojām apdraudēt ļoti lielu daļu cilvēku. Ārkārtējā situācija valstī nenoliedzami korekcijas ienesusi arī izstāžu plānā, liekot pārplānot grafiku, kā arī gatavot alternatīvus izstāžu piedāvājumus. Ar 16. maiju atkal tiekoties ar apmeklētājiem, apskatēja iekārtotas trīs dažādas ekspozīcijas. Divas no tām ir veltītas Barkovai, viena ir tieši vairāk veltīta Barkovas senajām mājvietām, kurā varēs nākt apskatīties, kādas ir šīs mājvietas bijušas, kāda ir šo mājvietu nosaukuma, kur viņas ir atradušās. Un otra ir vairāk par ekspedīcijām, kas ir veiktas uz Barkovas pusi, savāktie materiāli, kas glabājas Madonas muzejā. Trešā izstāde ir izmaiņa, tā nav plānotā Līgas Skariņas izstāde, jo, diemžēl, drošības apsvērumu dēļ mēs pārcelam uz vēlāku laiku. Trešajā izstādē mēs ceļam ārā mākslas krājumu, šoreiz pievēršot uzmanību krāsu toņu dažādībai mākslas krājuma darbos. Mēs liet paņemam klāt Kimanta Ziedoņa krāsainās pasakas un izvēlamies šīs te piecas dažādās krāsas. Jāpiebilst, ka drošības apsvērumu dēļ muzejā nedarbojas skārienjūtīgi ekrāni, kā arī muzeja pastāvīgā ekspozīcija novada arheoloģija saistībā ar tērpu rekonstrukciju šobrīd nav apskatāma. Savukārt remontdarbu dēļ pašlaik apmeklētājiem nebūs pieejama arī etnogrāfijas un sadzīves priekšmetu krātuves sarkaņos. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.